Saka, tā tas ir, ka sportistam parādās bērni, ka bērni nonāk tādī apzinātajā vecumā, ka var nodarboties ar vietu tēvpēdās, tad parādās jaunas klases arī superkausā. Jā, šogad superkausā tā ir izveidojusies mazā klase, ir piezinieki, kur 7, 8, 9 gadīgie puikas var braukt, jo nu, tas lielākais mērķis ir piesaistīt vairāk šos mazos braucējus, un lai viņiem ir kur braukt un kopā piedalīties, jo nu, kopā šis viss varētu vairāk tad aiziet. Un vēl ar to, kad ar šo superkausu publicitāti un publikas esamību trasē, es domāju, arī skatītājiem varētu patikt, jo viens otrs motobraucējs tiešām rāda ļoti labu prasmu motokrosā un kā paraugs jau dažam labam lielajam, jā. Saka, daudz ir mazie jau, kas ir gatavi braukt šajā superkausu mazokās? Jā, patreiz šo arvien vairāk cilvēku uzina par šo jauno klasi un arvien vairāk zvanus saņēmu, kā tur būs un kas būs, tā kā tā šī maza tāda paskaidrošana, tā kā es patreiz domāju, ka ap 20 šie motobraucēji vismaz varētu būt un kas ir pietiekams skaitlis, lai būtu interesanti trasē, ja viņiem speciāli saīsināt trasu mazāk, īsāk, lai viņi visu var pieveikt un veikt jau aplikēt sapeļi. Nav tā pašam jocīga, ka tu stāvi kalna galā un tad tu redzi, sākot no tā maziņā un tad lielāks, līdz nonāk līdz tevīm. Viss šīs paudzes. Nu, kas kopā tur, vienā sacensībā. Jā, kas, jocīgs nekas nē, bet interesanti un forši, jo tur šie mazākie, tad arī sacensībās šie juniori, jaunieši un seniori klases un kvadracikli. Un arī mēs pro klase, tā kā katram šis savs ceļš ejams un Un arī labi, kad šie mazie brauks mums vienā dienā kopā, viņi atkal varēs redzēt, kā mēs pro klasi braucam un redzēt, kā tur kā to izpildu vai to, kā startu katrs paņem vai līkumu. Tā ir profesionāla kaula. Jā, tā kā, jā, tiešām, jo tas varētu... Pirmākā pamācība pastīties. Tieši tā, un mēs atkal šie pro gončiki, kāds varbūt šos mazos gončikus atkal varam kādu padomu dot vai nu, tādā veidā palīdzēt viņiem attīstīties. Saka, noslēdzot, superkausas ir tajā savā virsotnē, ja vēl tu redzi iespēju attīstīt šīs sacensības? Nu, pavisam noteikti attīstīt, jo šis ir 6. Gads, 5 jau aizvadīti, un gads no gada ir arvien kuplāks, populārāks un krāšņāks. Tā kā šis mērķis turpinās un attīstīsim šo sporta veidu arvien kuplāk un labāk. Paldies! Tā veicās! Jā, paldies! Tā!